Jā. Gribu atslābināties un neredzēt cilvēkus. Man dažkārt ir grūti pat padomāt, kad pie manis vēršas. Nezinu, kā to paskaidrot. Marija ar segvārdu Gerda aizstāvēja Mariupoli, tad gadu pavadīja Krievijas gūstā. Latvijā viņa atgūstas pēc piedzīvotā. Sociālās integrācijas valsts aģentūrā rehabilitāciju saņēmuši jau 70 Ukrainas karavīri, taiskaitā 10 kara gūstekņi. Marija ir viena no viņiem. Taču uz daudzām nodarbībām sieviete nav gājusi. Godīgi atzīst, pēc bezmiega no rītiem gribas pagulēt, nevis doties uz basēnu vai trenažieriem. Tieši mēģinot pagarināt uzturēšanos, sastrīdējusies ar sociālo darbinieci. Tika risināts jautājums par manu tālāko rehabilitāciju. Un man lika saprast, ka, ja es sēdētu klusētu, nesniegtu intervijas un īpaši tika norādīts, ka nevajag aiztikt Krievijas bērnus, neiet uz skolām. Сейчас, подожди. Мне было сказано, что я оружие. Man teica, ka es esmu ierocis sliktu cilvēku rokās, kas ar mani manipulē, ka es ar savu klātbūtni Latvijā un īpaši skolās raisu starpnacionālu naidu, bet es atbildēju, ka stāstu tikai to, ko pati piedzīvoju, ko ar mani darīja gūstā. Un bērniem skolā es vispār vieglo versiju stāstīju, bez smagām detaļām. Tas ir viennozīmīgi pārpratums. Uzsver aģentūras vadītāja. Viņa jau veikusi iekšējo pārbaudi, sociālā darbiniece sniegusi savus skaidrojumus. Šeit nestrādā neviens cilvēks, kurš nebūtu lojāls Ukrainai. Kādu laiku atpakaļ ir notikušas jau arī dažādas izmaiņas darbinieku sastāvā tieši šī jautājuma dēļ. Līdz ar to es varu viennozīmīgi pateikt 100%, ka šis jautājums uz doto brīdi, manuprāt, mums ir sakārtots. Pat labāk strādājošās darbinieces tieši Ukrainas karavīriem un kara gūstekņiem palīdz pat vairāk nekā prasa viņu darba līgums. Es esmu redzējusi, kā viņas ar personīgo transportu ved uz banku, atver kontus, kā pa savu personīgo naudu nopērk arī priekšapmaksas kartes telefoniem. Es zinu un esmu pārliecināta, ka mūsu darbinieki šajā visnotaļ ļoti svarīgajā darbā tiešām ieguldās ar visu sirdi un dvēseli. Genādijs arī ir Azovstaļa aizstāvis. Viņš uzskata, ka Latvijā ir labāka iespēja atgūt spēkus nekā Ukrainā. Svieži vozduh, morie. Svaigs gaiss, jūra uzlādē, plus personāls. Godīgi sakot, Ukrainā mēs nesaņemtu tik labu rehabilitāciju. Te ir super. Navrēdļi mogli ba praidīt tāko rehabilitāciju. Konfliktu nekādu nacionālu. Nav nekādu nacionālu konfliktu. Pat nevar būt. Jā, mums Ukraiņiem no gūsta nepatīk dzirdēt krievu valodu, bet tas ir arī veids, kā mēs varam sazināties. Marija jeb Gerda pat atzīst, ka vēl nav gatava atgriezties armijas rindās. Es gribu mieru, gribu palikt vēl mēnesi, savest sevi kārtībā. Un tieši jautājumi par to, kā turpināt rehabilitāciju, tagad arī risinās. Aiki Incivans Milovs, Latvijas televīzija.